3 km no Jaunpils noritēja lauku dienas joži, kuras kopā ar saimniecības joži īpašnieku Gunvaldi Sproģi nu jau tradicionāli rīkoja Vaderstad Latvija. Šogad uzņēmums Vaderstad Latvija iepazīstināja klātesošos ar trim saviem agregātiem. Pirmais tāds no jaunumiem, un domāju, ka daudzus tas interesēs, Vaderstad karjeru disku aprīkojums. Tā saucamie cross-cutter diski, kuri uzliekami parasto disku vietā, atrisina ļoti būtisku problēmu. Pēc rapša nokulšanas uz lauka paliek izbirušas sēklas, kuras iestrādājot dziļāk, viņas iekonservējas, un katru nākošo gadu viņas augstni strādājot, viņas tiek daļa aktivizētas, daļa no viņām pārvēršas par sārņauku, ar kuru grūti pēcāk cīnīties. Šis Vaderstad karjeru disku jaunais aprīkojums, tā saucamie cross-cutter diski, atrisina šo problēmu kardināli un uzreiz. Pēc daudzu zemnieku lūguma, kuri gribēja redzēt tādu iespēju, ka iestādīt katru rapša sēkliņu atsevišķi, nevis, tā teikt, izbirdināt, tad Vaderstad rūpnīcas inženieri izgudroja arī aprīkojumu, pietiekoši vienkāršu, ka ar šo te tempo sējmašīnu tagad var sēt arī rapsi. Būtība atšķiras tas, ka rindstarp attālums starp rindiņām 45 cm, un ievadāt pultī vajadzīgo sēklu daudzumu, rapša sēklu daudzumu uz hektāru. Ja zinām, ka uz kvadrātmetru vajag ap 35 sēkliņas, tad pareizinām ar 10 000, dabūjam sēklu skaitu nepieciešamo uz hektāru, ievadām pultī un tālāk tikai braucam. Rugainis kultivators Vaderstad Opus. Darba platumi no 4 līdz 7 metriem, domāts bezaršanas tehnoloģija, bezapvēršanas sastrādāt rugaini darba dziļumam līdz 30, ar papildu aprīkojumu arī līdz 40 cm. Galvenā priekšrocība tas, ka liels darba ražīgums, darba ātrums 12-14 km stundā, nepieciešamā jauda, un tas nozīmē, ka ar tādu 4-metrīgu agregātu 3,5-4 hektāri stundā sastrādāt.